Valsts prezidents ir lūdzis valsts kontroli revidēt aizsardzības ministrijas un armijas iepirkumu un apgādes sistēmu liederību, bet cik drošs ir premjers, ka līdzīgi skandalozi iepirkumi, kā aizsardzības ministrijā gadījās, neatkārtosies? Lai runātu gan par skandalozo pārtikas iepirkumu aizsardzības ministrijā, gan valdības gaidāmo rīcību ar trūkstošo finansējumu veselības nozarē, arī par citiem aktuāliem jautājumiem, uz interviju esam aicinājuši ministru prezidentu Krišāni Kariņu. Labrīt! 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 Gribētu gan mēs iesākt ar tematu, kas tieši skar nu, ne tikai mūsu, ne tikai radiokolēģis, bet arī visu sabiedrību, sabiedriskais medijas un tā apvienošanas jautājums. Tam vajadzīgais finansējums arī koalīcija tad ir vienojusies steidzamību šim jautājumam noņemt. Lielā mērā Latvijas radio darbinieku vēstule bija tā, kas šo dzirksteli iedeva, bet nu, jāteic, ka viss tagad ir process nobremzēts. Un kā jūs saskatāt to tālāko turpinājumu jautājumam, kas gadiem spriests un it kā jau bija pievests pie finiša taisnes, kas tagad būs? Nu, pirmkārt, jāatceras, šis process, nu, kā reforma process, ir saldabīgs tādā ziņā, ka viņi nevirza valdību, viņi virza sepulpē kopā ar Saeimu. Tur ir arī sava loģika, es neiebilstu pret šo procedūru, bet tas arī nozīmē, ka aiz šīs reformas nav neviena valdības ministrija, bet tur ir neatkarīgā iestāde sepulpē. Un viņi bija iecerējuši, kā es to saprotu, nu, tā tīri tehniskā veidā to Saeimā darīt, ka tagad vispirms nu, tāda varētu teikt papīra apvienošana, tad jauna valde, tad izstrādāt budžetu un tad pieņemt visu gala redzējumu. Bet kā sanāk, Saeimas deputāti ir šajā tehniskajā procesā ielikuši savus ļoti faktiski politiski ļoti piesātinātas priekšlikumus, kas būtu faktiski pēc savas dziļākās būtības izmainījis viss procesu gaitu un jēgu, un līdz ar to tas process tādā veidā turpināties nevarēja. Tagad tas ierosinājums, kas ir nācis no daudzām pusēm, ir steidzamību atņemt, lai Saeimas deputāti varētu tiešām līdz galam izrunāt, kas īsti ir šīs reformas jēga mērķis, to sepulpē faktiski diezgan labi argumentējis, kas tie mērķi būtu, un tad atrast kopīgu valodu, kā iet uz priekšu. Man kā valdības vadītājam rūp, protams, ļoti svarīgi, kad mūsu sabiedriskie mediji, kā jūs, kā radio, esat neatkarīgi, un jūs, kas saka, savām redakcijām arī kritizējat valdību vai Saeimu vai nu, ar saviem ieskatiem intervējat, kur un kā jūs uzskatāt pa pareizi. Bet es tā tīri praktiski arī no finansējuma viedokļa, jo mums ir ļoti daudz iestādes vai vajadzības valstī. Nu, naudas, varētu teikt, nav tik daudz, cik visur viņas ir pieprasītas. Un tas ir jāieplāno. Ilgtermiņa budžeta ietvarā ir ieplānots finansējums apvienotiem sabiedriskajiem medijiem, nav? Šobrīd tāda finansējuma nav, jo neviens nav varējis pateikt, kādam tam finansējumam jābūt. Un tā grūtība ir, ka sepulpē ir iecerējis, ka to noskaidros, pēc tam, ka šī reforma jau būs procesā. Bet nav pareizs tas? Nu, man liekas pareizāk būtu to no paša sākuma, bet tas tādā veidā nav izdarīts. Vēlreiz tas izaicinājums ir tas, ka normāli budžeta un procesus virz izpildvara. Valdība, kāda ministrija? Ministrija pateikusi, ka neiejauksies sepulpē pilnvarā. Es nedrīkst iejaukties, un es uzskatu, tas pat nepareizi, ja es iejauktos, bet es konstatēju, ka ir zināms izaicinājums, ka neatkarīgi iestāde veic reformu, kas tomēr skars nu, ne tikai pašu iestādi, respektīvi tas skars visu valstu budžetu. Kā jūs sakat, vidējā termiņa budžetā tad pašlaik nav paredzēts, bet finansējuma paredzēšana ir būtiski svarīga pašam apvienošanas procesam, nevis tikai pēc tam apvienotā mediju darbībai. Ja tas nav caur valdības kādu pārziņu esošu ministriju un budžeta plānošanas procesu virzīts jautājums, kā jūs redzat iespēju šo savienot? Kā satiksies finansētāji un plānotāji? Viņam būtu jāsatiekās tagad šajā te pāruna procesā, kad, piemēram, finanšu ministrijai jāuzina īsti, kādas naudas būs nepieciešams un kas ir piedāvāts avots. Jo, nu, tātad piešķirt vairāk naudu nozīmē potenciāli kaut kur drusku mazāk piešķirt. Un tas jau ir politisks lēmums, kas ir valdībā un Saeimā kopā lemjams. Tātad šobrīd man drusku neskaidrs, cik tas viss izmaksās, bet es esmu pārliecināts, ka šajā, nu, ja tagad ir zināma pauze, un tā pauze varētu teikt nepieciešama, jo ir tik dažādi uzskati izveidojušies arī no dažādiem Saeimas deputātiem, kas vispār ir mērķis. Tagad tas ir jānoskaidro, un vēlreiz var atkārtot, šis ir process, kur varbūt man ir savs viedoklis, es varbūt pat redzu, kā es to lietu darīt, bet pēc pareizuma, nu, mums ir neatkarīgi iestādi, kas nav daļa valdības, un valdībā mēs, diemžēl, varam
kā saka, noskatīties, novēlēt saimnes kolēģiem veiksmi, bet ar vienīgo bet, tas ir piezīme, tomēr tiksim skaidrībā par budžetu labāk ātrāk nekā vēlāk, jo vissliktāk būtu izveidot reformu, visas lielās ieceras un tad atdurties pie tā, ka nevar vienoties par naudas piešķiršanu. Tātad labāk to nevis gaidīt, tas būtu mans ieteikums, nu, tas tikai ieteikums, nevis gaidīt nu, pēc tam un tad pārsteigt visus ar budžetu pieprasījumu. Bet to labāk iestrādāt tagad, kad ir iespēja to izdarīt. Es tikai piezīmēšu, ka Latvijas sabiedriskajiem medijiem ir viens no viszemākajiem budžetiem visā Eiropā. Diemžēl mēs esam tādā bāriņa situācijā, neskatoties uz to, nu, strādājam pēc labākās sirdsapziņas. Par citu aktualitāti, kas ir daudzus nu, pārsteigusi, kolēģi de facto ziņoja. Runājot par nu, jau ļoti tiešām arī skaļi izskanējušo un skandalozo bruņoto spēku pārtikas iepirkumu, ka rīkotāji apgājuši drošības prasības. Kā tas vispār ir iespējams? Kārtējs jautājums šī iepirkuma sabra sakarā, kā tas vispār ir iespējams? Nu, tas ir jautājums, kas ir jums, kas ir man un plašai sabiedrībai. Es 100% viens prats ar valsts prezidentu, ka te jau ir valsts kontrole iekšā. Es lūdzis aizsardzības ministrijai vai ministrei izvērtēt iespēju vispār lauž šo līgumu. Nu, kā saka, ir šausmīgi liela nekārtība notikusi. Un tas, kas man ir grūti saprast, kā tas var būt, ka šis te, nu, pilnīgi ārpus visiem rāmjiem uzvarējušais uzņēmums turpina apkalpot bruņoto spēku vēl šorīt, ja es nemaldos. Tātad būtu... Tāpēc nav neviena cita, kas baro, laikam, ne? Es domāju, ka būtu arī, kas baro kaut kā mūsu karavīri līdz šim nav badu cietis, paldies Dievam. Ka būtu jāatrod veids, kā tikt no tā visu vaļā. Un te es pat teiktu, ka... Ja ir kāda tiesvedība, tad labāk, lai šis te uzņēmums tiesātos ar valsti, censtos iegūt savu ienākumus, nekā valsts cieš to, ka viņš nu, šķiet ārpus visiem rāmjiem uzvarējis un valsts nevar atrast, kā pareizi lauzt līgumu. Jo viņš visu laiku sanāk, neskapēc, ka tie, kuri pārkāp likumu, ir kaut kā jāpie... Nu, Viņi turpina gūt savus labumus uz, varētu teikt, pārējā sabiedrības rēķinu. Un es domāju, ka šeit vajadzētu nedaudz agresīvāk no valsts puses. Tev kaut kāda normatīva vai juridiskā rāmja, tāda kopēja nēsamība. Tas ir pats stāsts, par ko mēs runājam arī šķiet reģionālo autobusu pārvadātāju kontekstā par karteļa atzīmumā. Jā, bet ir arī tā, ka... Redz, ja mums ir negodīgi cilvēki, diemžēl likums neapturēs zagli no zakšanas, bet labs policists pieķers un to lietu apturēs. Un kas mums bija ar autobusu pārvadājumiem? Nu, tur ir skaidrs, tur bija kartels, kurš to visu ir veicinājis, un arī pie, kas saka, pie pasūtījuma un tā tālāk. Nu, tur ir cilvēki, kas ir veicinājuši šo karteļu izveidojuši, kas ir strādājuši karteļu interesēs. Līdzīgi arī šeit ir cilvēki, kuri strādājuši, lai faktiski... Nu, manā uzturē pārkāpt diezgan smagi, kā izskatās pārkāpt likumu. No kā jūs sagaidat šo agresīvāko rīcību, kā jūs teicāt? Laust līgumu, pēc tam skatīties, kādas ir sekas. Ļoti vienkārši. Laust līgumu, un tad, ja šis uzņēmums, un es domāju, ka tur būs krimināla lietas un tieslietas, nu, tad lai viņi, kā saka, labu veiksmi centīsies iegūt to, ko viņi nelikumīgi ieguvuši. Vienkārši laust līgumu un uzlikt nastu tam, kas apkrāpējam, censties atgūt savus līdzekļus. Es domāju, ka viņi nevarētu atgūt nekādus līdzekļus, jo viņi jau tiks tiesāti par to, ko viņi ir izdarījuši. Un te ir valstī, mums ir jākļūst vai pārliecinātākiem par sevi. Sen vairs nav tie laiki, ka krāpnieki tie, kas nosaka visu, viņi tagad tiek pieķert pa labu, pa kreisi. Nu, līdz galam piepumpēsim muskuļus un iztumsim viņus vispār ārā no sistēmas. Piepumpēsim muskuļus, iztumsim no sistēmas. Spēcīgi teikts, bet acīm redzot, tas ir tas ceļš. Rail Baltica, viens liels sarežģīts stratēģisks projekts arī. Esat izveidojis nesen tematisko komiteju šī projekta īstenošanu saistīto starpnozaru jautājumu risināšanai. Es tieši gribēju atsākt, kas tad mums tur ir par problēmu? Vai ir kaut kādas konkrētas nu, šķēršļi, kavēkļi, kas ir pat tagad tādā starpnozaru jautājumu komitejā papildus jārisina? Kas mums draud? Ar Rail Baltica kaut kas nobiedas? Nav, ka draudi ir konstatēti izaicinājumi. Un viens no izaicinājumiem, kas ir nu, to, no malas, to varētu arī nesaprast, ka mūsu valstī nav vienkārša sistēma, kā var valsts atsevināt zemes, nu, teiksim, sliežu vai sliežu ceļu pārņemšanai. Mums ir
likums, kas paredz, nezinu, nu, tur vajadzētu kādu, lai krustojumu paplašinātu vienu otru īpašumu, tur 50 metrus sabiedrības labā spiestā kārtā vienoties vai atpirkt no īpašnieka, bet mums nav tāda sistēma, kas ļauj izveidot tādu trasi īsā laikā. Un tur ir no dažādām ministrijām dažādi viedokļi, kā to vislabāk pārvarēt. Un mēs sastapamies, un to mums arī satiksmes ministrs labi skaidrojas, ka vieni saka tā, otri saka tā, un nav, ka viens domā ļauni vai kā, bet vienkārši nestrādā kopā. Un iemesls, kāpēc mēs šīs tematiskās komitejas izveidojam, lai atrisinātu konkrētu problēmu, piemēram, tādu trašu pārņemšanu, tur ir diezgan liela koordinatība nepieciešama, arī iespējams varbūt kādu likuma maiņu, nevis tikai normatīvo, nu, teiksim, valdības līmeņa maiņu. Un šīs ir tās lietas, pie kuri konstatēts, ka iet pārāk lēni, un tas ir izveidots, lai paātrinātu procesu. Jo mēs jau redzam, jūs te kadros arī laikam rāda, kas te centrāla stacijā, kur notiek būvdarbi, lidostā notiek būvdarbi, tie punkti veidi. Bet mums tagad jāizbūvē trase. Bet tas kļuva saprotams tikai tagad, jo Rail Baltica jau tāds, nu, ilgs projekts, jau daudz gadus diezgan notiek. Šī būs šī trase, cik nebija, gara tā būs, tas viņš bija pašā nebija, sākumā. Nebija paredzama, nebija izprotama līdz šim. Līdz šim nevar pārvarēt valdības vai ministrija iekšējās domstarpības vai pieeja dažādību. Un tā ir frustrējoša lieta konstatēt. Iepriekšējais ministrs necēla šo kā problēmu pie valdības galda. Visu laiku teica, viss notiek, viss tiek galā. Nu, tagad mēs jaunajā valdībā tagad ceļam augšā, kas notiek, kas nenotiek. Un izrādās ir zināmas lietas, kas uz papīra notiek, bet rezultāte vēl nav. Kāpēc? Jo atrakstās viens ar otru un neiet uz priekšu. Un tagad mēs esam apsēdinājuši visus pie viena galda. Tā lieties daudz raitāk, jo nav tā, ka kāds ir strādājis pret viens otru. Vienkārši nav bijis tādas koordinētības, un atbildīgā ministrija līdz šim to nebija cēlusi gaismā, piemēram, visai valdībai man, ka mums tas tādā veidā jārisina. Tagad mēs risinām. Nu, ko mēs ceram, ka tas risinājums tiešām arī būs drīz, jo par šo ministriju nesarunāšanos un nesadarbošanos tiešām ir ļoti daudz runāts, un tas ir vienreiz jārisina. Bet šodien aģentūra Leta ziņo, nodokļu ieņēmumi divos mēnešos par 6,5% pārsniedz plānu. Laba ziņa, 141,5 miljonu eiro vairāk tātad iekasēta nekā bija plānots. Sakiet, lūdzu, vai no šīs naudas kaut kāda daļa varētu tikt novirzīta tiem vairākiem desmitiem miljonu, kas trūkst onkoloģijas zālēm? Mums jāskatās. Es šobrīd esmu uzdevusi visām ministrijām pārskatīt savus plānotos izdevumus, tā lai mums būtu ko pārdalīt. Pirmie divi mēneši, tas vēl nav gads, protams, tas ir ļoti cerīgi, bet tas, diemžēl, laikam vēl ir inflācijas. Nu, varētu teikt, pārkare, inflācija dzen cenas dzen PVN, PVN vairāk ienāk valstī. Tas droši vien pamatā būs pievienotās vērtības nodoklis, es iedomājos. Es neesmu ieskatījies datos vēl. Bet ja mums tad uz jūniju vidus Finanšu ministrija apkopos visu ministriju piedāvājumus, ja šī nodokļa ienākšana vai nodokļu ienākumi turpinās pārsniegt budžetu, tad būs daudz vieglāk atrast vai rast līdzekļus papildus finansējumam. Mums vēl jāskatās, pirmie divi mēneši vēl nav gads. Cik ilgs laiks būtu jāpagaida, lai varētu saprast, vai ar šiem līdzekļiem var rīkoties kaut ko vēl? Nu, es domāju, ka līdz jūnijam būs skaidrs, ja tā tendence turpināsies vai nepasliktināsies, tad būs pilnīgi skaidrs. Jo zāles onkoloģijas pacientiem ir vajadzīgas lielākoties neatliekot. Es simtprocentīgi piekrītu, mēs jau veidojot budžetu piešķīrām papildus 30 miljonu eiro onkoloģijai, kā Veselības ministrija to konkrēti ir sadalījusi. Šobrīd jums nezinu teikt. Tas, Veselības ministrija arī norādīja, ka ar to nepietiek. Vairāk 10 miljonu nepietiek. Ir pilnīgi iespējams, bet atcerēsimies, mūsu valstī es vēl neesmu sastaps nevienu jomu, kur saka, ka pietiek, ja izņemot varbūt aizsardzībā. Mums valstī ir izaicinājums tas, ka no nodokļu ienākumiem mums ir viens no viszemākajiem ienākumiem visā Eiropā, zem 30% no mūsu ekonomikas. Igauņi iet uz 34%, vācieši pār 40% no ekonomikas, ko viņi var pārdalīt nu, visādām sociālām programām, veselībai, onkoloģijai, izglītībai un tā tālāk. Mums ir daudz mazāk naudas, ko pārdalīt. Tad jāuzdod jautājums, kāpēc? Daļa iemesls ir struktūrāls.
mums ir aizvien pārāk maz spēcīgi eksportējošu uzņēmumu, kas pelna labu naudu, maksā labas augstas, maksā lielas nodokļus. Tā ir viens varētu teikt, anēmiskā ekonomikas struktūra, pie kā mēs strādājam, tā ir viss šī ekonomikas transformācijas mērķis. Un otrs ir, diemžēl, mūsu valstī turpinās daļa sabiedrības, tā ir tikai daļa, aizvien mazāka un mazāka daļa, kas nemaksā, diemžēl, visus nodokļus, tad, kad tas ir nepieciešams. Bet no, tātad, cilvēki... rezumējot no šā brīža nodokļu pārmaksas veselības nozarei, no šiem diviem mēnešiem virsieņemumiem nekāda nauda netiks novirzīta? Skatīsimies, tas pārpalikums būs, ja viņam būs jāsēdz nākamo divu mēnešu zaudējums, ja tādi būtu, tad nebūs ko pārdalīt. Bet ja turpmākos divus mēnešus arī nebūs zaudējumu, tas ir, ja mūsu ekonomika turpinās lēnu izaugsmu. Jo bija prognoze, ka būs recesija. Un kā mēs redzam, recesija izskatās bija tikai 1/4, 3 mēnešu garumā. Mēs jau esam šobrīd neitrāli un varbūt pat ejam tagad uz izaugsmu. Lai tā būtu, tiešām jāturīgš, lai tā būtu. Sarunas noslēgumā atkal atgriežamies tādā cikloveida kompozīcijā pie jautājuma, kā saistībā ar aizsardzības iepirkumu ministrijā, kā tas vispār ir iespējams. Šajā gadījumā runa ir par kontroli, lai atgūtu Rudolf Meroni pārvaldībā nodotos Aivar Lembergu īpašumus un par... Nu, faktiski par tiesas spriedumu izpildi. Kā tas ir iespējams, ka tiesas spriedumi netiek īstenoti? Un, nu, es nezinu, vai vispār, kam ir jāuzņemst atbildība, lai noskaidrotu, cik tur tās mantas ir atlicis? Jo tieslietu ministra mums intervijā šeit studijā teica, ka nu, nav īsti pat pārliecības, vai tur kaut kas daudz maz ir vairs pārņemams. Jā, pirmkārt, šeit man laikam jābūt nedaudz uzmanīgam. Notiek atklāta tiesvedība. Es nevēlos nejauši kaut ko pateikt, kas, nu, ko man nevajadzētu pateikt. Bet cik es saprotu, mums ir viens atkal izaicinājums, ka mums šķiet krimināla likumā nav pilnīgi skaidri definēts un pateikts, kādā veidā, ka ir šī konfisējamā manta, kā, to, nu, kā tas ir pareizi noregulēts, varētu teikt, no pirmsākumiem. Vai tas ir viss izdarīts pareizi pašā sākumā, es nezinu spriest, bet kā mani informē un cik es pats esmu skatījies, izskatās, ka tiešām šis te likums ir pilnveidojams. Nu, tad jau es teikšu, tas ir jādara? Tiesiet ministri, nu, iepriekšējais ministrs jau sāka it kā darba pie šī te. Acīm redzot, tur ir arī kaut kas, ko es nepilnībā izprotu, kas padara kaut kādu normu vai likuma normu grozījumu par sarežģītu. Kādas iespējamas atkarības saites? Tur es nedaudz šaubos. Es nesaredzu, ka mūsu ministrija jebkādā veidā te būtu atkarīga. Bet ir viena problēma tāda, ka, nu, ja valsts pārņem kaut kādas aktīvas, nu, ja tie aktīvi ir tukši, nu, tad ir nu, ko tad tu pārņems tukšu gaisu. Bet es šobrīd es nevēlos tālāk komentēt. Tieslietu ministrija par šo izaicinājumu zina, un viņi strādā arī pie tiesiskā regulējuma. Bet vai tas ir tas... Kāpēc tas, nu, kāpēc ir grūtības, tur ir neskaidra, bet šī ir tik veca lieta, ka viņa jau sākās, nu, es neatceros, pirms 10-15 gadiem, man pašam sāk aizmirsties laiks. Es nespēju komentēt visu, kas ir šajā procesā noticis, un var konstatēt, ka, diemžēl, tiesvedība vēl turpinās. Un tas jau ir komentārs, kas nenāk šobrīd mūsu valstī pa labi, ka tik ilgi...